Pirmajā spēlē Tartu Igauņu uzvarēja ar 4 punktu pārsvaru. Tad Valmierai, lai iekļūtu finālā, šovakar jāuzvar ar vismaz 5 punktu pārsvaru. Spēle papildītajā Vidzemes olimpiskā centra zālē sākās ar ļoti līdzvērtīgu spēli. Pēc pirmajām 10 minūtēm tomēr 4 punktu pārsvars Tartu Rock. Pēc tam Igauņiem daudz pārkāpumu, tomēr ar Antvans Šķēles aktivitāti nepietika, lai pietuvotos Igauņiem. Tieši pretēji Tartu audzēja pārsvaru un ejot pārtraukumā viņiem plus 12. Otro puslaiku lieliski sāk Valmiera. Precīzi uzbrukumi no visām distancēm un laba aizsardzība ļauj pietuvoties līdz mīnus 1. Tomēr pirms pēdējās ceturdaļas atkal mīnus 6. Ceturtās ceturdaļas sākuma atkal izrāviens Vidzemniekiem un pirmo reizi spēlē jau vadība – plus 1. Tas gan diemžēl bija viss. Tartu vairāk precīzi tālmetiem un Valmierai zaudējums spēlē ar mīnus 7 un divu spēļu summā zaudējums ar mīnus 11. Pārdigām sākumā noteikti kā komanda. Pēc tam jau bija grūti atsisties, nu atsitāmies, bet nu muļķīgas kļūdes. Plus vēl tiesneši. Līdz ar to finālā iekļūst Tartu Rock, bet Valmierai jācīnās par bronzu.